77 metri virs jūras līmeņa. Kalns ir. No tā augstumā iet uz saknēm 127 metri. Te ir. Tā kalns ir 60 metri, 6 no lejas. Anatolijas zilā kalna virsotnē gan var sastapt daudz biežāk nekā tikai sestdienās, svētdienās. Viņš te gan nav algots gids, bet šķiet viņam ir kā dabas dota jušana, kad kalnu skatīt atbraukuši turisti. Un tūlīt tad arī Anatolijas ir klāt. Tādēļ ir, kas viņu jau devē par zilā kalna gariņu, un par katru vietu kalnā viņam ir arī savs stāsts.